Lūks skaisti izveidot apkārtne un tās centrāli elementi – Olainas meža parks un brīvdabas estrāde – dažas dienas pirms atklāšanas. Darbi vēl rit pilnā sparā. Sijā agrosēta strādnieki projekta izpildītāji slīpē Olainas topošo pērli. Pirms nepilna gada te varēja redzēt tikai dziļu, tumšu mežu ar kūdras purviem un cilvēkus gumijas zābakos, jo citādi pa šo mežu vienkārši nebija iespējams pastaigāties. Un no 2011. Gada beigās Olainas novada pašvaldībā tika pieņemts projekts, par kuru ir pateicīgi itin visi pilsētas un novada iedzīvotāji, kuri jauno meža pārku ar prieku apmeklēja pat tad, kad tā iekārtošana vēl nebija pabeigta. Un ar vēl lielāku prieku piedalījās parka un estrādes svinīgajā atklāšanā. Šodienas pasākums pierāda, ka cilvēkiem laiku ir atpūsties, deju kolektīvu mums ir ļoti daudz, bērnu un pieaugušo, mums ir kori. Agrāk mēs svētkus organizējot vienmēr, īrējām tādas mazas necilas estrādītes, viņas nebija kur nolikt, nepiemērotās vietās. Tagad mēs esam sagaidījuši savu brīvdabas estrādi. Jaunuzbūvētā Ogres estrāde tiešām iedvesmo. Var iedomāties, kādus pasākumus, koncertus, uzvedumus varēs rīkot šajā skaistajā vietā. Skaisti ir ne tikai estrāde, bet arī viss labiekārtotais parks, ko jūs te redzat – promenāde, taciņas, laipas, atpūtas vietas, veloceliņi. Tas tāds grandios projekts mūsu pilsētā, kad var teikt no purva, šis meža pārtapa par tādu labiekārtotu meža parku. Ar patiesu pateicību Olainas administrācija un olainieši vērsās pie kompānijas Agrosēta vadības. Tieši šīs būvfirmas darbinieki dienām un naktīm veica būvniecības un labiekārtošanas darbus, lai olainiešiem dāvinātu šo brīnišķīgo meža parku. Sija Agrosēta sadarbība. Es pat baidos kļūdīties, bet man ir 10 gadi. 10 gadi tie ir mūsu novadnieki, vadība ir novadnieki, dzīvo novadā, strādnieki, darbinieki ir novadnieki. Tas ir pats galvenais, jo tie cilvēki, kas arī strādās ar sirdi, kas būs uzticīgi, kā jau atklāšanā teica, darba vadītāji nakšņo parkā. Neskatoties, ka darba laiks visiem ir beidzies, tik un tā līdz 9, līdz 10, līdz 11, pa parku iet pastaigāties ar saviem sunīšiem un tik un tā ķeras pie lāpstas. Tas ir tas galvenais.